Karstie punkti kļūst karstāki un lielākajiem militāriem konfliktiem risinājuma neredz. Ar šādu secinājumu šonedēļ, kad pasaulē atzīmē bēgļu dienu, klajā nāca ANO augstais komisārs bēgļu jautājumos. Karš, vardarbība un vajāšanas no mājām padzinusi 68 miljonus cilvēku visā pasaulē. Arī šogad šo cilvēku lokam piepulcējās rekordliels skaits. Turpina Sabīne Bērziņa. Viens cilvēks divās sekundēs. Tik bieži karš un vardarbība pērn piespieda kādu pamest savas mājas. Vienas dienas laikā tie ir 44,5 tūkstoši un gadā jau vairāk nekā 16 miljoni. Vairāk nekā puse no tiem ir bērni. Tādu ainu parāda jaunākais ANO bēgļu aģentūras ziņojums. Aiz skaitļiem stāv cilvēki, kuri, piemēram, bēg no kara izpostītās Sīrijas vai dodas uz Bangladešu no kaimiņvalsts Mjanmas, kur tiek vajāta musulmaņu minoritāte Rohingjas. 70% no šiem cilvēkiem nāk no 10 valstīm. Tas ir svarīgi, jo tas nozīmē, ja mēs atrisinātu konfliktus šajās 10 valstīs vai vismaz daļā no tām, šis skaitlis tā vietā, lai katru gadu pieaugt, varētu sākt krist. Bet mēs neredzam nekādu progresu šajā ziņā. ANO ziņojumā apkopotā statistika arī lauž mītu par to, ka visi šie cilvēki tiecas nonāk kādā bagātākā valstī. No 16 miljoniem, kas pamatuši mājas, teju 12 miljoni palikuši savā valstī. Bēgļi, kas savu valsti pamat, lielākoties apmetas kādā attīstības valstī. Taču vislielāko bēgļu skaitu pērn uzņēma Turcija – 3,5 miljonus, kamēr viss pārējais Eiropas kontinents – 2,6 miljonus cilvēku. Savukārt Latvija vēl niecīgāku daļu. Pērn patvērumu lūdza 400 cilvēki, bet saņēma nepilni 300. Šis gads gan ir mierīgāks. Tas, kas būtu svarīgi, nepārtraukt šo darbu, ja, tāpēc, ka šobrīd varbūt Latvijā tik daudz nelūdz patvērumu. Šo laiku vajadzētu izmantot tieši, lai kaut ko uzlabotu. Neskatoties uz nelielo bēgļu skaitu, pētnieki runā par mēģinājumiem jautājumu politizēt un negatīvāku attieksmi kā vairākās citās valstīs Eiropā. Mūsu sabiedrība ir ļoti negatīvi noskaņota, nu nevis par salīdzinājumā ar visu pārējo Eiropu, bet salīdzinājumā ar Skandināvijas un Rietumu Eiropas valstīm. Dienvidu Eiropā un Austrumu Eiropas citās valstīs noskaņojums arī galvenokārt ir negatīvs. Un tas nozīmē, ka mēs ne tikai nevēlamies uzņemt imigrantus šeit, bet mēs arī nesaskatām to, kāda ir viņa iespējamā pievienotā vērtība. Nelielās svinības šonedēļ Rīgā, atzīmējot starptautisko bēgļu dienu, tomēr parādīja, ka, protams, ir arī citā domājošie. Latvijas televīzija aprunājās ar uzņēmējiem, kas bēgļus nodarbinājuši. Patiesībā tā bija tāda latvietības svītība, kas saveta kopā mūsu ar Eritrejieti. Tā stāsta optikas salona Metropola līdzīpašnieks Mārtiņš Kosovičs. Tieši vērojumi par sabiedrības negatīvo attieksmi mudināja pieņemt darbā Filmonu, bēgli no Eritrejas. Arī mūsu stereotips, ka bēgļi droši vien noteikti ir kaut kā trauku mazgātāji tikai un tā tālāk. Ja. Manā gadījumā viņš strādāja ar skaitļiem, ar cipariem, viņš studēja medicīnu. Sadarbība pārtrūka, kad Filmons saprata, ka Latvijā nevar atļauties turpināt medicīnas studijas un devās mācīties citur. Taču joprojām turpinās Humusa komandas projekts. Tas ir pērn izveidots projekts, lai nodarbinātu tieši bēgļus. Atbraucot, viņiem ir dažādas profesijas, bet viņus varētu vienot tas, ka viņi spēj gatavot ēst. Un, nu jā, tad tika meklēt šādi cilvēki, kuriem būtu interesi tādā projektā, avantūrā, biznesā iesaistīties, tika atrasti. Un īstenībā izraisīja ļoti lielu interesi no sabiedrības. Iesaistītie nav pavāri. Tie ir cilvēki, kas Latvijas sabiedrībai var sniegt jaunu pieredzi, izgaršojot autentiskus austrumu ēdienus, kā viņi tos gatavojuši mājās. Par klientu daudzumu sūdzēties nevarot. Arī par darbiniekiem ne, lai gan izaicinājumu netrūkst. Nav tā, ka bēgļi runā vienā bēgļu valodā, jo cilvēki nāk no dažādām valstīm. No paša, pirmkārt, tās kultūras atšķirības ir starp latvieti vai Latvijas iedzīvotāju un bēgli. Tad šīs kultūras atšķirības ir starp bēgļiem savā starpā. Tomēr abi dabra devēji atzīst, tiešām iemācījušies esot daudz. Sabīne Bērziņa, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.